Kas ir cilvēks? Radio studijā Tālvaldis Tālbergs un Juris Doveiko. Lai Dievs svētī cienījumie radioklausītāji un skatītāji, priecājamies ar jums tikties raidījumā un esam priecīgi arī tikties ar Juri Doveiko. Es sveicināts. Paldies tev par šo milzīgo darbu, ko tu dari. Zini, es tā šodien domāju, negribētos runāt tik daudz par grēku un labāk par dziedināšanu, labāk par bet faktiski tad atkal nu, runāsim par dziedināšanu, ko dziedināt. Ja nav grēka, tad nav ko dziedināt. Bet ne tāpēc, ka mēs meklējam kādas problēmas, bet faktiski cilvēks, nu, ja mēs šī raidījuma kontekstā skatāmies, kas ir cilvēks, būtībā ir grēka sekas šajā brīdī, šodien. Cilvēks dzīvo grēku seku rezultātā. Tajā pozīcijā, kur mēs katrs atrodamies, ir vainu, mēs esam salīdzinājušies ar Dievu, un ejam tālāk un negrēkojam, kā Jēzus saka, laulības pārkāpēji. Jeb mēs paliekam, un tad ir tā seka, ka mēs dziļā ejam tālāk. Grēku nāves zonā. Tieši tā, ko šodien mēs skatīsimies, grēka daba, kas ved dziļāk nāves zonā. Mm-hmm. Un vēlreiz gribu sacīt, negribas runāt tik daudz par to. Bet atkal, tajā pat laikā, tad mēs negribam, lai tiek glābts dvēseles. Jo šeit ir tā dziļā nāves zona. Parasti grēku nesaista kopā ar nāvi. Es saprotu, kā tīpaši es domāju, šodienas paudze, jeb šodien šī laikmeta gars to ir tā pasniedzis, ka grēks nav nāve. Un faktiski neko jau nav, nekas nav jauns izdomāts. Ievai arī sacīja. Nemirsiet viss. Nemirsiet viss. Grēks nav nāve. Dievs sacīja, mirdams tu mirsi. Tieši otrādi atvērsies vairāk acis un jā, uzlielāks plašāks. Vairāk iepazīs šodien ar to. Un jo tu vairāk iepazīst, jo vairāk iekļauj sevī. Un atcerēsimies, radioklausītāji un skatītāji, jūs varat paskatīties atpakaļ, kur mēs esam runājuši par šiem vārtiem. Auss, dzirde, redze, ko mēs lasām, acuvārts, sirds. Ja mēs caur tiem ielaižam iekšā un neatšķiram, kas ir grēks un kas nav grēks, jeb domājam, ok, es tikai iepazīšu. Tu varētu ļoti daudz par to runāt, kur tu esi, atvaino par vārdu, iekritis, meklēdams. Protams, jā. Paldies Dievam, es esmu savā veidā sargāts. Jā, es arī esmu iekritis grēkā, es esmu kritis grēkā. Un es esmu nožēlojis, kungs piedod, un es ceļos un eju tālāk. Dievs piedod, Dievs tev ir piedevs. Dievs jebkuram visiem piedod, ja viņš nāk un saka, kungs piedod. Vienalga, vai tīši prāt tas ir bijis, vai tas ir netīši prāt bijis, vai tas ir meklējuma rezultātā, tu esi nomaldījies. Cilvēks ir aizklīdis. Aizklīdis, projām. Bet ļoti ātri. Un tad, kad tu esi aizklīdis, tad interesanti, tad tu domā, ka tu esi kaut ko iegūs. Tad, kad cilvēks dzīvo grēkā, tad viņš domā, nu, redz, kur es esmu iegūs. Sātans to iečukst tev, ja dod šo pārļa redzi. Nu, un ej tad vēl tālāk. Piedodiet, ka es salīdzināšu tādu ļoti, varbūt, primitīvu salīdzinājumu. Kāpēc nevar apstāties, teiksim, noziedznieks pie pirmā nozieguma? Nu, kāpēc? Nē, viņš pa priekš atmūķējis vienu antkambru, ja vienu pagrabu, dabūs vienu zapsburciņu. Pēc tam jau trīs zapsburciņas. Pēc tam jau ir kiosks.
pēc tam var būt veikals, pēc tam var būt banka. Kāpēc viņš nevar apstāties? Tikai tāpēc, redz, kur te ir tas pats, it kā Sātans saka tev, tu izzini. Jā, un vienā vietā teiks, ne tik ātri notiek tiesa par grēkiem. Jā. Un tāpēc tas iedrošina arī darītāju darīt. Un tāpat laikā paldies Dievam, kad uzreiz Dievs necērt nost mums rokas, kājas un tiesu nedod. Jā. Jo viņam tas būtu ko momentāli. Bet viņš to nedara. Tiesa viņš pārmāca, bet, viņš, tas, bet viņš, tā nav tiesa jā, pazudināšā nozīme. Viņš žēlastībā gaida. Jā, un arī kādreiz caur sāpēm tiekam vilkti atpakaļ. Arī par to paldies. Bet te ir tas ko tu esi ļoti labi formulējis, grēkapziņa. Tas ir aizvien lielāks deficīts. Man iekrīt tie vārdi, ko tu sākumā teici, ka negribētos par to runāt. Un, tas varbūt ir tāds, zinām, mūsu laika akcents, jeb laika nots. Jā, ja mēs gribam izpatikt arī cilvēkiem, mēs vairāk gribam meklēt to, kas kutina ausis. Bet ja mēs gribam Dieva standartiem atbilst, mums jārunā patiesība un jārunā ir par šo lietu, jā, tas ir smags jautājums, bet kāpēc par viņu arī daudziem negribas runāt, kāpēc kādreiz draudzes, pasaka, mācītājiem nerunā par to, runā to, kas ir ļoti mums paceļs pārnos, par ko mēs varam būt laimīgi un tā. Un kādreiz ir dažādas tās situācijas, kurā nedrīkst runāt vai nav vēlams runāt par šo tematu. Jā, un te es esmu pāris citātus izrakstījis no grāmatas, kur varbūt nemaz nav kristīga un kur es nemaz tā neiesaku. Un tā ir Dievs 9.0, tā ir tā kontroverzāla grāmata, bet viņi ir izdarījuši vienu labu darbu, mazliet ir to laika garu apkopojuši, un te ir par postmodernās apziņas cilvēku nebūšanām un par viņu iekšējo sašķeltību runā. Tad mūsdienu cilvēkam viņš nejūtās kā grēcinieks nemaz, un tad ir pats jautājums, kas ir vainīgs, kas tomēr ir vainīgs tajā, ka tās dzīves ir salauztas un tās dzīves nav laimīgas, un tam līdzīgi, un tā joprojām. Un cilvēks sēžās ne jau bikts krēslā, bet psiholoģis kabinetā, bieži vien, vai arī kādos psihosemināros. Un tad uz apsūdzēto sola tiek sēdināts daudz kas, tieksim, ģenētiskais mantojums, vecāki, partneri, baznīca, sabiedrība vai apkārtējā vide. Un ja kādam kaut kas nav izdevies vai kaut kas trūkst, tad viņš ir sarežģīto apstākļu un sociālās vienaldzības nevainīgs upurs. Tas ir tas, es domāju, ļoti trāpīgi pateikts, un šie autori ir šai ziņā raksturojuši to laika garu, ļoti atbilstoši. Tātad no tās, tas laika gars šodien burtiski vai nevēlās, nevēlās viņš, konfrontēt tevi ar grēku, bet tieši otrādi atradināt no tā, kā nav vien iespējams, jā, lai tu būtu upurs, nevainīgs un vienmēr. Jā, un te ir kāds vārds esejs šo nostāju ir izsmējis, tā kariķējis 93. Gadā vienā savā darbā, ka katram slepkavam tiek izdalīta anketa ar dažādu atbilžu piedāvājumiem. Un tā viņam ir jāaizpild savu labumu dēļ. Un tad sākās tas humors. Tad ir atbilžu varianti vienmēr, kur arī tu neizvēlēsies, viss būs tev pa labu. Ja? Tāds tāds princips. Mamma mani negribēja. Skolotāji bija pārāk autoritāri. Jā, variants vai nevarīgi. Viens abi varianti būs noderīgi. Tēvs mājās nāca pietempies vai nenāca nekad.
banka man izsniedz pārāk lielu kredītu vai nobloķēja manu kontu. Kā bērns, skolēns, māceklis, darbinieks tiku pārāk izlutināts vai neievērots. Mm-hmm. Ja? Ja. Tas pats. Mani vecāki izšķīrās pārāk agri slikti, ja? Vai pārāk vēlu. Tad deva daudz negatīvus piemērus un lūk, kur es esmu tas rezultāts. Manā apkārtnē bija nepietiekami daudz vai par daudz brīvā laika pavadīšanas iespēja. Mm. Tāpēc man nebija cita iespēja, kā aizdedzināt, nolaupīt, veikt atentātu, slepkavību, lūdzu atzīmēt atbilstošu. Tas jau ir 93. gadā. Jā. Nu jā, tas ir, tā ir karikatūra, bet es domāju... Bet viņi atspoguļo patiesību. Ļoti, ļoti pareizi, strāpīgi atspoguļo. Jā, tātad prom no vainas. Jā, vainu ir mēģinājis likvidēt jau Freids. Tas jau ir 19. 20. Gadsimts. Jo vaina ir destruktīva. Viņi neder, tā ir pamatā, mēs jau esam par to runājuši, vai ne, zemapziņā iedzītie kompleksi, kas nāk no bērnības, un tādas pozīcijas ir ļoti izdevīgas, lai cilvēku harmonizētu, un nevis, lai tātad norādītu viņam uz objektīvu vainu. Tātad te nav runa par subjektīvām lietām, kā parasti to relatīvē, tad vaina tā ir tas, ko es viss iedomājies, vai ne, bet tas jau nav, tā nav īstenība, un jātiek no tā kaut kā vaļā. Nu, kā tikt vaļā, lūk, viens no veidiem, kā novainot perfekti visus un citus. Un mēs to negribam mācīt. Mēs to nemācam, mēs atsakāmies kategoriski no šādas pieejas. Tāpēc, ka Dievvārds to nemāca. Un Dievvārds vienmēr, jo no paša sākuma, Ādamam, Dievvārds parāda, tev, draugs, jau uzņemās atbildība. Kur tu esi, Ādam, jā? Kur tu... Jā, iedod lūdzu atpakaļ viens laiks. Mm-hmm. Ādam, viņam šo te anketi iedod. Nu, kāpēc viņš, kāpēc viņš paklausījās ievai? Zini, nu, viņam nedara neviens punkts. Mani mamma negribēja. Skolotāji bija pārāk autoritatīvi. Ja, un viss banka neizsniedz pārāk lielu kredītu Ādamam. Viņš sadusmoja. Viņš sarūktināts. Nu iekodīšanī, ko sieva bija paņēmis. Jā, bet sieva viņam bija dot tomēr tāda, vai ne? Jā. Nu, sieva bija. Un pareizi. Nu, mamma jau, nebija, bet jā. Bija lūk sieva, kur varēja. Un viņš uzreiz teica, un kas ir vainīgs? Dievs, tu esi vainīgs, tāpēc, ka tu man dēvi šo te sievu. Visbeidzot, jā. Tad atradīs, grēkā kritošais cilvēks atradīs veidu, kā... Norakstīt šo te skādi uz kaut ko. Bet mēs jau iepriekšējos raidījumos runājām un aizvien vēl nedaudz paturpinām šo tēmu par aizšaušanu garām. Nu jā, lai arī dažos gadījumos, kā mēs redzējām, aizšaut garām var nejauši un nezinot, jeb nevēloties neko ļaunu, gadās arī tā, ka ir pārpratumi un ir tādas lietas, kuras ir, var teikt, vieglāk ņemams nedaudz, jo nav ar ļaunu nolūku darīts, bet ļoti lielā savā daļā, runājot par šo grēku vārdu, hatā, Un kas ir netrāpīt mērķī vai aizšaut garām, lūk, runa ir tomēr par apzinātu, jā, mērtiecīgu rīcību. Tātad kā tas var būt, ja cilvēks, nu, it kā šauj, vai ne, mērķī, bet nu, tomēr tā aizšau garām. Nu, runa ir par to, ka tu jau pagājuši arī teici raidījumā, nu, viņš šauj gan mērķī, bet viņš šauj mazos mērķīšos, vai ne, bet tajā īstajā mērķī viņš arī tā arī neiešauj. Jo iešauj viņš
savā, varbūt, egoismā, savā karjerā, savā baudā, bet tur, kur patiesi viņam vajadzētu trāpīt dzīvībā, svētībās, tur viņš tad paiet garām. Lūk, bet ir šī, tieši šī problēma, tad kā grēks ir apzināts, grēks ir gribēts, un grēks ir arī kaldināts. Tā nav vairs tā lieta, kur mēs varam, nu tā, piedod, nu, es tā kļūdījos. Nu. kā mēdz kādreiz tāds melnos jokus, vai ne, rādīt, kā tā iedur tā nazi otram, un pēc tam, oj, ar tev sāpēja, ak, žēl, vai ne, ak, man žēl. Ja tas tomēr ir apzināts gājiens, un tas ir grēks vārda īstajā nozīmē. Jo var cirvi, nu, cirvim kāds var, nu, nomukt, tiešām nav bijis tāds nodoms kādam ar viņu trāpīt, viņš ir cirts smalk, bet tas nekāds, bet tas cirvja gals, jā, ne, ir aizlidojis un kādam trāpīs, un nu, viņš ir beigts. Tādā gadījumā Dieva vārds to paredz, bet ja kāds ar ļaunu nodomājas, ja ar ļaunu nodomājas nokaut savu tuvāko, tad pat no mana altāra viņa paņemiet, lai mirst, Eksodus 21:14. Tātad šeit ir pavisam cita atbildība, cits smagums, un mēs nevaram tā visu nolīdzināt un samest vienā katlā, tik saka, viss viens, vai ne? Nē. Šeit ir arī speciāls vārds, kas ir, varbūt, ne visiem ir zināms un arī nav svarīgi, bet tomēr šajā sakarā es pateikšu, tas ir ebreju vārds zūd vai zīd, kas ir lietots, lai apzīmētu šie tieši šo apzināto, gribēto, ja, kā arī citu tulkojumu, tie angļu valodā, piemēram, labi, to atklāja willfully, presumptuously, deliberately and s namirieniem, ja, krieviski, un latīniski ir peccata voluntaria. Ja, tas ir tas, kas ir tad arī attiecīgi, nu, attiecīgi ir cilvēkam, kad viņš nožēlo grēkus, viņam tas ir arī tā jāsaka. Nevis jāmēģina, nu, noslēpt, paslaucīt zem tepiķu un varbūt pat izlikties, ka it kā nekas nebūtu bijis. Tātad izdarīt smagu noziegumu. Un tā kā vienā rakstvietā Salmana pamācībās teikts, un netikla, vai ne, izdara savu darbu, noslauka muti, vai ne, un saka, es neko neesmu izdarījis. Tātad ar tādu bravūrīgu nekaunību arī šeit var pieiet, vai ne, un tas arī ir šī te grēka, apzinātā grēka būtība, ja, tas vārds zīd, ko viņš izsaka, ar lepnību un ar dumpību tiek pieiets, tiek grēkots. Un te ir tādi piemēri, bet kad es jūs brīdināju un jums to sacīju, tad jūs neklausījāt un pretojātās tā kunga pavēlē. Jūs kļuvāt pārgalvīgi, devāties kalnos, tas ir viens gadījums, kur tiek Mozes skatās atpakaļ uz to vēsturu un redz šo situāciju, tad, kad vajadzēja ieiet apsolītā zemē, paklausīt ticības vārdam un labai cerībai, tad viņi neiegāja. Viņi teica, tur būs milži un tur mēs nevarēsim un tur neko, tas nekas nesanāks, bet tad, kad teica, tur neiet nekādā gadījumā, nekaujieties tagad ar šiem, jo jums nebūs uzvars, tad viņi tieši otrādi, viņi kļuva pārgalvīgi un gāja cīnīties un, protams, kad smagi zaudēja. Tātad tas apzinātais grēks latviešu valodā nereti ir tulkots ar vārdu pārgalvīgi, kļuvāt pārgalvīgi savā grēcīgajā apziņā, savā apzinātajā nolūkā nepaklausīt. Un te ir arī citi piemēri, kur Nehemija sūdz grēkus
un arī apsūdz ne tikai savus, bet arī visas tautas grēkus, un tas ir, man liekas, ļoti labs piemērs, un viņš te saka 9. Nodaļā 15. 16. Pantā, bet viņa mūsu tēva kļuva augstprātīgi, zīd, un viņa neklausīja tavām pavēlēm, viņa liedzās paklausīt. Lūk, tas ir tas, kur vairs nevaram runāt par kļūdām. Nezināšanā, nevērībā, varbūt vājumā izdarīts, par ko mēs runājam, gadās arī tā. Bet šeit ir tas, ko mēs varam saukt. Apzināt. Un, jā, bet vēl kaut kas ir. Un tas mums tas apstākļus jāņem vērā, lai mēs visu Dievu vārdu varētu labi saprast. Kāpēc, piemēram, šajā Sinai likumdošanas laikā ir tāda ļoti skarba attieksme pret grēku, apzināto grēku, un tur ir ļoti strikti nāves soda piemērošana. Un citos gadījumos mēs redzam tālākajā laikā ir nedaudz savādāk, aicinājums atgriezties, ir vēl atklāsmes gaisma, kas ir cilvēkam pieejama. Jā, ir situācijas, Dievs ir ārkārtīgi skaidri pateicis, un ne tikai pateicis, bet arī demonstrējis, parādījis, ir brīnumi. Ir ļoti liels manifestācijas, Dieva godības manifestācijas. Spēks izpaužās. Un tas arī dara cilvēku vēl atbildīgāku, nekā, kad ir kaut kāds, teiksim, vispārējās atkrišanas laiks, kur Dieva bauslība ir vispār pazaudēta, un viņi nejauši atklāja vienā vietā, vienā reizē atklāja dievnamā, remontējot kaut kur, kaut kādā kambarī atroda. Bet šeit ir liela atbildība, pavisam liela atbildība, jo cilvēks ir skaidri zinājis, un viņam tas ir ļoti skaidri atklāts, ka tas ir, piemēram, Sinai likumdošanas gadījumā, mēs redzēsim, bet arī jaunajā derībā. Situācijā, kur apustuļi darbojās un kur ir brīnumi. Katru dienu kaut kas ir varens notiek un svētā gara spēks. Un tur divi cilvēki sadomā samelot. Jā. Jā. Vīrs un sieva. Apzināti. Sarunā. Kā bija viņiem vārds? Anani un Safija. Jā. Sarunai savā starpā. Un, zini, es par to arī esmu domājis, kā tas ir. Un tur pareizi sacīts, vai tas īpašums nebija jūs. Nevarēja palikt kā jūs, varēja par jums neviens nespied pārdot. Bet ja tu esi pārdevs un saki, es nāku un nesu visu tam kungam, un patiesībā tikai daļu, tu zini, tad es ilgi neesmu to rakstiet atkal lasījis, bet tik pēc laika ir jāpārlas un jāpārdomā. Pagaid, ko tu pats par, tas ir tavs personīgās attiecības ar Dievu. Es nečekoju, ko tu dodi tam kungam, un tu nečeko man, ko es nepārbaudu Latvijas gods atkot. Bet es tā iedomājos, un to es saku ar visu nopietnību, mīļie brāļi un māsas Kristu, padomāsim par to. Dievs grib 100%, tāpēc, ka viņš 100% ir atdevis savu dēlu, viņš nav saudzējis. Tu saproti, mēs šito aizmirstam. Amen. Dievs, mums liekas tā, nu labi, cik man ir pie rokas, es iemetīšu tenī kastītē. Es nerunāju par bauslību, es nerunāju par desmito tiesu kā tādu, kas tev ir jāatzīmē uz papīrīšu.
Ja kāds grib atzīmēt, atzīmējiet. Runa ir par ziedošanu, par došanu. Runa ir par došanu. Mīļie draugi, ja jūs esat sirdī apņēmušies, kungs, visa mana dzīve, tu man esi izglābis. No kādas varbūt postošas situācijas nāves, jeb neceļiem, jeb narkotikām izrāvas ārā, jeb dzeršana, jeb azartspēles, jeb vēl nezin kas. Mm-hmm. No kādiem grēkiem tu man esi izrāvas ārā. Tu esi man to visu piedevis caur Kristus asinīm. Un tajā brīdī atcerēsimies mēs visu kungs. Es visu savu dzīvi tev atdodu. Es vēlos kalpot. Un tad sākās solis pa solim. Un pirmajās brīžās jau brīnišķīgi mēs 120%. Viss kungs, viss ir tavs. Un te paiet gads, 2, 5, 10, 15, 30. Man jau ir jau 50 un vairāk gadi. Un man atkal un atkal ir jāsaka, kungs piedod tur, kur... Es tev solīju 100%. Piedod, es tev esmu devis, pat varbūt 10% neesi iedevis. Un ja Dievs būtu barks, tā kā brīžiem saka, kāpēc Dievs ir tik barks? Jā. Tad sen jau mēs visi būtu noslaucīti no zemes virs. Mm-hmm. Bet Dievs savā žēlstībā gaida, kad tāli to atkal sapratīs. Redz, kur iedēvu vienu piemēru, tikai es vairāk nekur neatrodu no Dieva vārdā. Nu labi, vecajā darībā ir citi piemēri, kur uzreiz saņēma sodu. Visi telts un visi cilts tika iznīcināt. Jā, par to mēs runāsim. Jā, bet šī gadījumā šeit tu neizdarīji, tu sarunāji ar savu sievu, tu iedēvu mazāk. Un tas galvenais princips, kāpēc tu melo, ja kāpēc tu mēģini apmānīt Dievu svēto garu, kāpēc tu mēģini apmānīt Dievu, jo redz, kur mēs, ja ejam, tad saka, mēs dodam visu. Tad labāk pasaka, nē, es nevaru. Zini, pat godīgāk ir kungs, es nē. Nu, tieši tā. Te bija vēlēšanās pēc goda, un te bija šī sarunāšana savā starpā, lai šo viltību iznestu. Bet jāņem vēl vērā ir tas, ka tā atklāsums gaismiem, citiem vārdiem sakot, atmodas laiks, kurā notiek varenas lietas, kur Dievs ir tā kā taustāms, vai ne, un redzams, ka nu, kāda jēga tev no šī no godiņa savu, no kāda jēga, tā kā atdod visu un dzīvo šo īso laiku vēl, kas ir palīdz Dievam par godu, vai ne, nu, tā bezjēdzīga lieta sanāk, vai ne, bet viņi ļāva Sātanam ielikt šīs domas un saņēma arī tūlīt pat atbilstošu sodu. Ja, tas bija sots ar nāvi. Ja. Par šādu, var teikt, pārgalvīgu un ļaunprātību, kas bija izdarīta. Ja mēs vēl pie šī temata nedaudz atgriežamies, ir pārgalvīga neklausīšana ne tikai Dievam personīgi, ka viņš kaut ko atklājas ir un teica, un kā tu nu pat teici, ka tu esi solījies, tu esi apņēmies, un tad tu to pārgrozīsi, un, ne, un tā, bet ir arī tā, kad apzināti pārgalvīgi neklausīšana autoritātēm arī ir saistīta ar apzinātu grēku gadījumā, tātad ne visos gadījumos, jā, mēs zinām, ka autoritātes kādreiz varbūt arī stāv uz aplamu ceļu, un tad jāklaus vairāk Dievam nekā priekšniekiem, valdībām un varām, tā ir teikts, sauc par klauzulā Petrī, Dievam būs vairāk klausīt nekā cilvēkam, bet ir gadījums, kad autoritātes tiešā veidā pārstāv Dieva vārdu, kad tev tiek teikts, es saku, Dieva vārdā, ja? Tev dots padoms, svētīgs padoms, tev dota dzīvība,
Un tad, vai ne, pie šiem priestariem, levītiem, tiesnešiem, ja tu esi vērsies, bet tad tu neklausi viņiem un tad novērsies no tā vārda. Un tad izturies pārgalvīgi, tieši tas te ir teikts 5. Mozes grāmatā 17. Nodaļā, neklausīdams priestarim, kas tur darbojas, kalpodams tam kungam, savam dievam, vai arī tiesnesim, tādam vīram ir jāmirst. Tev tā būs izdeldēt ļaunumu no Izraela vidas, lai bīstās un lai vairs nerīkojās pārgalvīgi. Tātad, lūk, šis te pārgalvīgi, un tas aizvien ir šis te vārds zīd, kas runā par ļoti apzinātu, ja? Tātad, te nav runa par priekšnieku kaprīzēm, kurām būtu jāizpatīk, bet ja viņi pārstāvi Dieva vārdu, un viņi ļoti, ļoti skaidri māca, pasniedz un sludina, un šeit man ir jāsaka, es zinu gadījums, kur kāds mācītājs pārstāv Dievu vārdu un māca to un runā draudzei, vai ne? Un tad ir šī pārgalvība, bet viņi netiek sodīti uzreiz. Es esmu redzējis tāds gadījums, viņam vienkārši spļauj virsū no 5. Vai no 10. Stāv. Slaidi spļauj virsū. Tā vietā, lai klausītu, kam? Dievu vārdam. Jo, ja tas nav pēc Dieva vārda, tad jau mums ir tiesības nu, tad teikt, kas pa lietu un kāda tad ir Dieva mācība. Bet, ja tu runā pēc Dieva vārda un pārstāvi Dieva intereses, un tad tā vietā, lai klausītu, tad tavs vārds tiek iznests pa sociālajiem tīkliem un apžļurgāts un aprunāts. Un tu tiec, nezinu, kā apsaukāts par to, ka tu stāv savā amatā. Un dari to, kas ir Dieva vārdā jādara. Ja, tad tas ir tas tieši, kas ir šeit 5. Mozes 17 rakstīs, tikai pārnests uz mūsdienām. Un tas ir, varētu teikt, baismīgs atkrišanas stāvoklis. Un te ir arī gadījums par, nezinu, kur šodien, teiksim, šajā psiholoģijas laikmetā, ja šis vārds, viņš skan tik tālu neiederīgi, ja, ka pat viņu jāsaka, tā kauns būtu pat nolasīt. Ja kādam ir spītīgs un dumpīgs dēls, kas neklaus tēvu un māti un neklaus arī, kad tie viņi pārmāc, rīm un žūpa, tad, ne, saku, arī sots ar nāvi. Bet tas nu ir kaut kas tāds, ko... Vien cilvēki nepārprot, nesots ar nāvu no tēvu māc puses. Viņa roka pirmā, kas ārkārtīga lojalitāte Dieva interesēm, kuru nevar vairāk vispār, kas ir ļoti grūti šodien mūsdienu kontekstā saprotam. Bet runa jau nav par nāvas sodu fiziski, runa ir par attieksmi. Un attieksme ir tāda, kad nevis piesekt, nevis attaisnot to visu, mēģināt to kaut kādīgi tādā izskaidrot, kā sākumā, vai ne, kā vainīgais nemaz nav vainīgs, tad tas tik tālu neatbilst šai Dieva vārdu patiesībai, kur vārds ir pa priekšu, kur Dieva intereses vienmēr iet pa priekšu. Un tad vai ne, arī manam dēlam, arī pie tam interesanti, ka nav jau tā teiks, nu viņš nepaklausa, nu tad cauri vai ne, tā jau nav, te ir rakstīts, neklausa arī tad, ja tie viņu, tad ilgstoši viņi ir pārmācījuši, pamācījuši, centušies vest pie prāta visādā veidā, un viņš vienalga vai ne ir tāds, kāds viņš ir, tad ir iestājās konsekvences. Un tās šajā psiholoģijas laikmetā pilnīgi netiek akceptētas. To es esmu redzējis un zinu aizvien vēl šādas lietas. Te ir vēl viens aspekts, par ko būtu jārunā, ieejot nāves zonā. Mēs runājam par ieiešanu dziļāk nāves zonā. Cilvēki arī nereti jautā, nu, kas tas ir, kas tie nāvs grēki tādi ir. Te nu mums viņi ir. Te nu mums viņi ir parādās, vai ne? Un arī maza gradācija būs. Tad mēs runāsim, kad ir atgriešanās, bet tad mēs redzēsim arī variants, kur pat tādas nav vairāk. Ja? Bet šeit, kas ir nāvs grēks, ir Bībelē arī
Vēl ar vienu citu vārdu paskaidrots, tas ir asins vaina. Orģinālā stāv vienkārši asins, dām. Un mēs viņu tulkojam kā brīžiem kā asins vainu, un angliski ir blood guiltiness. Un tas ir ļoti, ļoti interesanti. Tātad asins simbolizē dzīvību. Asins ir arī domāts priekš altāra, ja viņas salīdzina dvēseli ar Dievu. Tātad asins ir tāda ārkārtīgi simboliska lieta. Un tagad ir tāds grēks, kas paliek neizpirkts ar upuru asinīm. Un šis grēks, šī grēka rezultātā grēcinieks zaudē savu dzīvību, asins, kas arī asins ir simbols dzīvībai. Un atbildība par to gulstās uz viņu pašu. Nevis uz Dievu. Nevis uz Dievu. Un šis izteiciens, viņa asins, lai paliek uz viņa, tas nozīmē, viņš zaudē dzīvību, upura asins nepiemērojās, un viņš par to atbild pats. Tātad tie ir nāves grēki, ko nevar izlīdzināt ar asins upuri par grēku, respektīvi grēki nenogulst uz dzīvnieku, upuru dzīvnieku galvas, kā tas ir paredzēts. Bet paliek uz grēcinieka paša galvas. Citiem vārdiem sakot, grēcinieks mirst pats savos grēkos. Un tā ir visbriesmīgākā lieta, kāda vispār, jebkad mēs varam iedomāties. Nav nekas, kas ir briesmīgs saistībā ar sodu, vai ne laicīgo sodu, ar pārmācību. Tas viss ir ciešams, viss ir panesams, iznesams, un beigās vēl ir taisnības auglis parādās. Bet šī lieta tiešām ir traģiska. Ja tā notiek, tas viss ir skaidri un gaiši pateikts rakstos, ka tāda lieta var būt, ka cilvēks nevar izlīdzināt savu grēku vairāk, viņš nevar izlīdzināt. Tātad upura asins. Atkal atgriežoties, piemērs par Ādamu un Ievu, viņi paši nevarēja vairs izlīdzināt grēku. Yes, jā, ir nepieciešama ļoti liela žēlastība. Pēc tam Dievs deva upuru kārtību, upurēšanas kārtību. Jā. Caur, kā jau tu sacīji, caur dzīvnieku nokaušanu nevainīgā masas izliešanu. Nevainīgi, kas simbolizē Kristu. Jā. Kas simbolizē Kristu. Un paskaties, Kristus lēja savus asinis šodien par mūsu grēkiem. Tieši tā. Un tad palikt neizlīdzinātam ar šīm asinīm ir lielākā traģēdija, kāda vien var būt universāla. Neatzīt to, ka Kristus ir lējis asins par manu un tevi. Tas ir. Nepieņemt šo dāvanu upuri, tas nozīmē nicināt. Jo ja tu man kaut ko dāvini, un es pasaku paldies, tad es nicinu. Es jau nicinu tevi. Jā, tā ir tā aplikācija, ir tas pielietojums, ko tu, es būtu vēl tālāk par to runājis, bet uzreiz tas ir ļoti labi, ka tu pasaki, ka tā ir tā pielietojums mūsdienās, bet vēl ir viena lieta. Ja ir tā lieta kā nāves grēks, tad, teiksim, spēlēties ar šo lietu nekādā ziņā nav ieteicams. Un ar ko var spēlēties? Lūk, šeit ir piemēri. Šeit ir piemēri, kas runā mums par dāmīm, par asinīm. Tad šeit ir asins grēki, tā sauktie asins grēki, par ko Dāvids dziesminieks ārkārtīgi lūdzās. Izglāb mani no asins grēka. Kāpēc? Viņam bija divi asins grēki. Dāvidam viena, kur viņš izlēja nevainīgas asins, Ūriju. Bet viņam bija vēl viens asins grēks, laulības pārkāpšana. Un kā viņš izmisīgi lūdzos izglābt no tā. Tā tiešām ir izglābšana. Tas ir vārdi īstā nozīmē, tā ir pestīšana. Un lūk, kas te ir ļoti skaidri, vai ne, uz vecās derības fona mēs varam redzēt rakstu vietās, sevišķi, 3. Mozes grāmatā, 20. Nodaļā, mēs varam visur šeit redzēt,
šo izteiksmi, un viņa asinis paliek uz viņiem. Ja viņi šo grēku praktizē, ja viņi tajā paliek, tad lūk, kāda ir konsekvence. Tad nolādē tēvu vai māti. Tas ir grēks. Tas ir asins grēks. Jā. Pārkāpt laulība precēt sievu, asins grēks, kas guļ ar tad incests, ar savu tēvu sievu, asins grēks. Guļ kopā ar vīru, tā it kā mēdz gulēt ar sievu. Vīrs guļ kopā ar vīru. Jā, tiem abiem virtiņ jāmirst, un lai viņa asins paliek uz viņiem. Tātad, domā, paspēlēties. Tas nozīmē, nu tā, nu, te ir atvērta krāsnes, vai ne, un tā es tā mierīgi, jā, tā dodos tās vilpodams iekšā. Tas ir vairāk nekā šausmīgi, jā, un ja mums būtu mācība par grēku šodien, un ja tā draudzēs tikt mācīt, jeb arī sludināt no atmodas sludinātājiem, nu, cilvēki būtu pasargāti no tā, nu tak saprot, kas tas ir. Pēc Bībeles definējuma tas ir asins grēks. Es tagad vēl nerunāju par to, ka mēs varam arī atgriezties no tā, bet spēlēties ar to, ja? Pirms viņu kopoties ar lopu, asins grēks. Teipat augļus plēst, teiksim, izspiešana. tas arī ir asins grēks, lai asins nāk par viņu. Jā, izlasīsim Ezeķielu. Kas naudu aizdod un plēš augļus, vai tad tāds cilvēks, lai dzīvotu? Tam jāmirst. Viņa asinis, lai nāk pār viņu. Ezeķiela 18.3. Augļošana. Vau. Vau. Nu, kungs pasargā. Tātad tāds ir standarts. Standarts. Tā jau runa nav tagad. Tā ir vecā derība, bet Dieva svētuma standarti jau ir mūžīgi. Un tādā ziņā mēs šeit varam redzēt, ar ko var spēlēties un kas te notiek. Tātad atklāta dumpība. Nu, runa ir par vecākiem, arī par autoritātēm. Ja? Laulības pārkāpšana, incests, zoofīlija, izspiešana. Nu, tās ir tikai dažas lietas, jo nav bijis ne laika, ne iespēja. Ko Dievs definē, kā asins. Ka viņa asinis paliek uz viņu, jā, uz šiem cilvēkiem, ja viņi to nenožālo un neaiziet no tā projām. Tieši ja tā. Viņš nāk šodien pie Kristus, tad visās kategorijās viņam šodien ir brīvība glābšana. Jā, ja šie grēki notika Sinai likumdošanas laikā, ļoti spilgts atklāsums gaisa, mēs redzam, nāvs sots iestājās uzreiz, nekavējoties. Mm. Bet tālākajā gaitā mēs redzam pie praviešiem, kur tiek cilvēki aicināti un saukti, vai ne masveidīgi, atgriežties, tur jau viņi visu to darīja. Bet tas bija, nu, kas saka, nu, totāla vispārēja atkrišana. Sodoma un Gomora. Visa tauta bija aizgājusi tik tālu neceļas, ka tur vairs nevarēja ne pie likuma vienkārši apelēt, jo viņš jau nebija cilvēkiem vairs, viņi bija pazaudējuši. Lūk, visbeidzot ir, es gribētu šodien vēlreiz to pateikt, ka vislielākais nāves grēks un mūžīgā pazušana ir nepieņemt Jēzu. Jo pa to ir ļoti skaidri teikts, kas tic dēlam, tam ir mūžīgā dzīvība, bet kas dēlam neklaus, tas dzīvības neredzēs, bet Dieva dusmība paliek uz viņu. Tas nozīmē, viņa jau Dieva dusmība ir. Dievs nav mainījies, viņš ir dusmīgs par grēku, viņš ir šodien arī dusmīgs par grēku, bet Jēzu Kristu mums ir glābšanas pilsēta, mēs esam drošā vietā, mēs varam būt pilnīgi glābti no tā, izpestīti, ja? Bet ja kāds neklaus, Dieva dusmība paliek uz viņu. Tas ir nāvs grēks un mūžīgā pazušana. Un tā ir tā tiesa, kad gaisma nāk uz pasaulē, tik spilta gaisma, tik liela pestīšana, bet cilvēkiem tumsība ir bijusi mīļāka par gaismu. Un tāpēc viņi neiet pie gaismas, ienīst gaismu, lai viņu darbu netikt atklāt. Lūk, kur ir grēks. Paldies, Juri, tev ļoti nopietni, lai Dievs palīdz saprast to. Cienījumie radioklausītāji, atgādināšu, ka šodien jūs varat arī zvanīt Jurim. Man jāatvainojas, gan šodien no 14:00 jūs varēsiet sazvanīt Juri un uzdot jautājumus 6728 7118 6728
7118, lai Dievs jūs pasargā un tiksimies pēc nedēļas, ja tas kungs mums to atļaus. Visu labu!